Labvakar, esam atgriezušies šovā Barmenīt un šodien uzņemsim jaunu sēriju ar nedaudz savādākiem kokteļiem, kur mēs odziņu piešķirsim mājas odziņām dažādām. Jāņogas, avenes, upenes, melens man neizdevās salasīt, jo kāds ārā redzēt laiks samaitājās galīgi. Tātad šodien mēs pagatavosim vienu šotu kokteilīti un vienu ņemsim tādu sievišķīgāku glāzē lielākā. Tātad, kas mums būs vajadzīgas? Odziņas vispirms. Tās es ņemšu, protams, es nešķirošu, es paņemšu iebēšu, jo viņas te visas ir samiksētas. Protams, visas ir arī kā vajadzīgas dezinficētas. Tātad ņemsim ar stampiņu. Vispirms es pagatavošu šotu kokteilīti. Kā alkoholisko bāzes izmantošu rumu, un tas būs mums šodien negro rums. Tumšais rums ar biezs, diezgan aromātisks, tāpēc arī paņēmu šoreiz. Jo rumam arī nav izteikti tādā, kā saka, garša, tāpēc vislabāk uz šādiem kokteļiem, arī saldējiem kokteļos parasti izmanto gaišo rumu. Jo viņam nav tāds izteikts, tas, kā saka, spirtam ir tā, ka uzreiz pa pieliek daļu jūtam, pa malumu arī jūtam. Viskiem arī tā, ka viņam ir savs tas specifiskums. Skotu viskijs būs stiprāks, īru viskijs maigāks. Tāpēc arī rumiem ir atšķirīgi. Ko es tagad sasmalcināšu? Es blenderi neizmantošu, jo man te nevajadzēs daudz, jo pirmais būs šotu kokteilīts. Tātad rums būs nedaudz, kā saka, viņš ir, asumiņš, protams, aromātiņš viņam ir kā jau rumam. Bet šeit būs ogas ir saldenas, tāpēc arī vairāk neko nepievienošu. Izmantošu šo te aveņu, upeņu un jāņogu maisījumu, kas tiek sasmalcināts ar stampiņu. Tad ņemsim palīgā vēl vienu glāzīti. Tā, šo masu es izmantošu, es paņemšu pāri karotu palīgā vēl. Šo masu mēs paņemsim, ieliksim, es taisīju uz apmēru. Bet ir cilvēki, kas arī, aptuveni var arī mērīt, var nemērīt. Tātad, šo visu masu, redzat, ar stampiņas viņu. Viņš būs biezā veidā, bet, tas tūlīt jūs redzēsiet turpināt. Tātad, šo visu es ņemu, ievietoju šeit. Es pievienošu vēl nedaudz. Tā redzat, tā glāzīt, manīgā glāzīt, tāpēc nebrīnīties, tur nav daudz iekšā tilpums. 50 gramu. Tātad, ko tālāk mēs darām? Ņemam šo izteikto Jamaikas rumu, negro. Rumu jau lielākā daļa zina, no kā gatavo no cukurniedrēm, tā kā jautājumiem nevajadzētu būt. Tad nākamais, ko mēs darām, pievienojam šo te rumu. Kā jūs redzat, apakšā ir saldumiņš, virspusē, kā saka, spirta bāze rums. Virspusē. Tātad pirmais, ko mēs ņemsim, kā es viņu padzeršos, bet es viņu pats šodien nedegustēšu, būs mums vēlāk, kas nodegustēs. Tātad, kā dzersiet, pirmais trāpīsies jums rums mutē, pēc tam būs saldums, kas visu to ruma, to aromātu un garšu, kas nav izteikta, ņems nomāks. Tātad, kā jūs redzat, tas ir tas pats, kas, piemēram, saucamo abolu pīrāgu, kur nāk šņabis un kanāls pa virsmu. Tur arī šņabis aizies vispirms, pēc tam kanāls būs. Arī līdz ar to tas pats nomāks visu to aromātu, nevajadzēs ne uzdzert, ne arī piedzert, kā saka, klāt kaut kā. Tātad, mājās viegli pagatavojams, protams, rumu ne katrs var atļauties mūsdienās. Viņi ir dažādos veidos, ir gaišie, tumšie, protams, tur, ja gribat pirkt tur, un kā saka, ar gaumi, protams, ir tie saucamie Bacardi, bet tas ir tikai brands, tāpēc cilvēki arī to pērk. Vairāk būtu tādi, ja jūs tieši kaut kur ja braucat uz ārzemēm, tad pameklējiet īstos kaut kāds indiešu rumu vai kaut ko tādu. Tad gan ir pavisam, bet tos es ieteiktu dzert tīrējā. Tos nav kaut kokteļos jaukt, bet šitādas tādas, kas pa veikalos pārdod droši. Lai labi garšo, tad jau tieksimies uz nākamo kokteilīti pēc neilga brīža.
Otram kokteilim es izmantošu vairāk sievišķīgu glāzīti, konjaka glāzīti saucamā. Tātad mums būs vajadzīgs rumiņš tas pats, jamaikas. Vēl mums būs vajadzīgs sulas. Viena būs eksotiskā un viena būs upeņu, eksotiskā ananās tātad. Un vēl pievienosim odziņas, bet šoreiz mēs viņas nesastampāsim. Atstāsim vesels kādas ir. Tātad šos mēs varam likt nost. Ņemsim vispirms glāzīti. Es uz atsmēru pievienošu aptuveni 50 gramus kaut kur tā. Rumu. Nākamais, ko mēs nedaudz paņemsim tās odziņas. Rupenītes, avenītes, jāņodziņas. Bet neaizmirstiet beigās tās odziņas arī apēst, jo redzat, viņas tagad būs sasūkušās ar alkoholu. Tātad, nedaudz bišķiņ, lai viņš paskalinās. Nākamais, ko ņemsim, pievienosim upeņu soliņu. Arī ņemsim upeņu, zināt, tumšā soliņu, tad arī daudz to ne. Lai tas padzēriens sievietēm būtu gaišāks, tad arī ņemsim to ananāsu. Ieteikšu vēl vienu variantu. Nav man nekur nazīgs, bet nākamreiz, kad lejat no šādām pakām, nedaudz gaisa ielaidīsim. Redzat, kā man iet pa gaisu. Arī grūti ir ieliet. Tāpēc, bet pacietīsimies. Tad tā. Beigās tā, aromāts joprojām rumam jūtams. Bet to mēs nedaudz, kā saka, izmainīsim. Atcerieties, ananās sulu vietā var arī izmantot pašmāju ābolu sulu vai jāņogu vai upeņu vai ko, kas jums pagrabā stāv tā kā droši. Labāk izmantot, kas ir mājās. Un neaizmirstam. Odziņas, protams, tāpēc es arī neiesaku izmantot tumšās sulas. Redzēt, upeņi nomāc to ananāsu. Bet, dzeramais kā dzeramais, aromāts. Redziet, es apmaisīju nedaudz, arī vairs nav rūma aromāts. Tagad jūtam ananāsu vairāk. Par dekorāciju šodien nepadomāju, bet, vajadzētu tādu upeņu zariņu. Tas arī vēl būtu kā elementā, bet, priekā.